Bet vairākās Rīgas vietās apkaltuši vēl nesen iestādītie koki. Tas iedzīvotājus raisīs neizpratni. Sauss ir bijis ne tikai pavasars un vasara līdz šim, bet arī aizvadītais rudens, kas rada grūtības augu uzturēšanā. Plašāk stāsta Artūrs Olševskis. Anniņmuižas bulvāris un Krasta iela ir vietas, kur nesen stādītie koki izskatās slikti. Tas daudz viet noticis nepietiekamas laistīšanas dēļ. Pirmajos divos, trīs gados laistīšana tiem ir ļoti svarīga. Katra sausa vasara noved kokus bieži vien līdz arī finālam, kas ir beigti koki. Un vai koki, kas stagnē, neaug lielāki un nepilda tās funkcijas, kur dēļ viņi ir iestādīti. Rīgas domē komentē, ka ne tikai karstums ir draudz koku augšanai. Piemēram, Krasta ielā vairāki bērzi ir nokaltuši ziemas sāls ietekmē. Pašvaldības uzņēmums Rīgas meži pavasarī un vasara sākumā kokus ir laistījis, taču nepietiekami, jo nebija izdevies iepirkums par koku uzturēšanu. Tagad gan otrais iepirkums ir izdevies, bet uzņēmuma labie koki vadītājs Edgars Neilens saskata vietu kritikai Rīgas pašvaldības iepirkuma sistēmā. Mēs bijām minējuši atkal, mums paziņoja, ka mēs esam minējuši līgumu, tūlīt bija jāslēdz, bet vakarā laikam atnāca e-pasts, kad tomēr mēs neesam pareizi izdarījuši to, kad mēs divos iepirkumos startējam ar tiem pašu agronomu. Agronomiem vajadzētu būt dažādi. Mums diezgan liela komanda, mēs varētu nomainīt tagad to agronomu. Viena tāda niance nozīmē atkal, ka tagad pārstundinās iepirkumu pēc diviem mēnešiem kāds sāks laistīt, bet daudz no kokiem būs jau beigt. Pat laban ir atsevišķi iepirkumi par koku stādīšanu un to uzturēšanu. Tas nozīmē ravēšanu, mēslošanu, laistīšanu. Iepirkumu sistēmā nākamgad gaidāmas izmaiņas. Nākamgad tiks strādāts pie tā, lai nodalītu iepirkumu no laistīšanu un kopējo koku apkopi, jo laistīšanai ir daudz mazākas prasības nepieciešamas. Cilvēki var piebraukt ar šļūteni un aplaistīt, un otrais sataļa koku kopšanu, kur nepieciešamas speciālas zināšanas un arboristi. Sekas izjutīs visi koki, kas cietuši no sausuma. Koku pazinējis Edgars Neilands pauž, ka aptuveni puse Japānas bērzu būs pa galam. Ozoli turēsies labāk, bet atdzīvināt tos būs grūtāk. Tā nav neparedzama problēma. Nu, tas tāpatās kā bāds, ziemā būs augsts vai granulas. Nu, tagad ir jārisina, vai ne? Un par vasarām arī nākamā 24. Gada vasara būs sausa, 25. Gada būs sausa. Viena no nākamām vasarām būs super ekstrēmi sausa. Tas ir tas, ko laika vispār sinoptiķi paredz. Klimats mūsu reģionā kļūst siltāks, un nākotnē būs jāvērtē, kādi augi varēs izdzīvot jaunajos apstākļos. Artūrs Olševskis, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.